lai jums būtu iespēja. Un tā, lieliski, tad es nošārošu savu ekrānu un īsumā tad varbūt sākšu es tādu nelielu ievadu vispār par virtuālo realitāti. Daļu jau, man liekas, esmu sastapusi jau iepriekšējos no jums semināros. Tie daļas mēs varbūt arī pat daļu, man liekas, lieto, vismaz no tiem, kas ir reģistrējušies virtuālo realitāti skolās, bet es domāju, ka vienmēr labi atkārtot. Tātad, kāpēc izmantot tāds pirmais aizminot par virtuālo un papildināto realitāti, VR un AR ierīces? Tā ir iespēja skolniekiem sajust informāciju daudz vairāk maņām. Tā nav tikai redze, kas ar bildēm vai lasīšanu. Tas nav tikai atskaņot, piemēram, video un dzirdēt un redzēt. Tas ir sanāk dzirdēt, redzēt un iedarboties, un tas palīdz uzturēt vairāk atmiņā informāciju. Tad, piemēram, arī Andrea, man liekas, vēlāk stāstīs par procentiem. Tad, ja, piemēram, no tā, ko mēs dzirdam, mēs atceramies aptuveni 10%, tad no tā, ko mēs piedzīvojam, caur šo arī virtuālo realitāti, ko mūsu smadzenes uztver tomēr kā realitāti, atcerās vidēji 90%. Un tas arī ir iespēja apskatīt dažādas jēdzienus, piemēram, apskatīt periodisko tabulu ar ķīmiskajiem savienojumiem, skatoties, kā viņa izskatās dzīvēm, kā šie savienojumi ir izveidoti, ko mēs tā klasē, protams, ar modelīšiem varam mēģināt darīt, bet mums ir visa klase jāsakārto ar modelīšiem. Un tāpat doties vēsturē, piedzīvot dažādus konceptus, apskatīties, doties uz pasaules valstīm. Un šis viņiem, arī skolniekiem kā tādiem, tā ir vairāk vide, ko viņi izprot, viņi ir cemi šajā ar tehnoloģijām, viņi viņas ikdienā lietot. Šī tehnoloģija palīdz uzsvērsot informāciju veidā, kas viņiem ir saprotamāks, bet tajā pašā brīdī viņi vēl joprojām mācās. Un diezgan labi apgūs informāciju. Es arī vēlāk parādīšos ar dažiem pētījumiem un arī pēc semināra nosūtīšu jums vairākus rakstus par to, kas virtuāla realitāte jau pielieto kādu laiku skolās. Un jau ir izpētīt, ka tomēr ar tradicionāliem, gan arī ar citām digitālajiem veidiem šis ir viens no labākajiem rezultātu uzlabošanai. Un tad, lai saprastu, šeit ir neliela kā tas izskatās, ir portāls, ir video, ir papildinātā realitāte. Šajā gadījumā ir, ka caur kameru iespējams redzēt reālajā vidē lietas. Tad tā var nedaudz parādīt vairāk, tad, piemēram, paņemt sirdi rokās vai paņemt savu modeli, ko izveido kāda risinājuma veidošanai rokās un pasīties, kāds izstāsts dzīvajā vidē, vai paņemt, mēs esam braukuši uz skolām un rādījuši šūnas, piemēram, kad skolnieki var paskatīties pilnieku šūnas un salīdzināt tās ar cilvēku šūnām un paņemt šīs šūnas palānātā veidā rokā, pagrozīt, pietuvināt, apskatīt, vai virtuālajā realitātē iet cilvēku asinsvados, apskatīties, kā strādā sirds no iekšienes, doties uz seniem notikumiem, pastaigāties pa senās Nīlas krastiem, pastaigāties kopā ar dinozauriem, vai iet dažādos literatūras darbos, skatīties dažādas izrādes virtuālajā realitātē un koncertus vai ceļot pa visu pasauli. Tā kā iespējas ir diezgan lielas. Būtībā lielākoties virtuālā realitāte nosedz gandrīz vai pilnībā visus priekšmetus. Protams, piemēram, priekšmetiem kā sports, tur būs mazāk, tur būs vairāk saturs, piemēram, par olimpiskajām spēlēm, un mazāk varbūt, jo sportā ir vairāk tomēr darīšana. Tad kāpēc? Tad lielākoties izmanto, kā jūs minējāt, tā ir labāka zināšanas apgūšana, jo mēs piedzīvojam šīs lietas, mēs viņas līdz ar to mēs viņus atceramies krietni labāk, tāpat tā dod iespēju izprast šos sarežģītos konceptus. Tas ir iespēja apskatīt, piemēram, atomus, iet iekšā atomreaktoru stacijā, paskatīties šīs lietas, kā viņas funkcionē, izjaukt ārā datoru vai ko arī var, protams, fiziski izdarīt. Bet tas nodošana iespēju dažādas lietas uztvert vizuālā veidā. Pie tam ar viņām spēlēties, piemēram, mācoties pa sēnēm, ir iespēja izjaukt sēnes pilnībā, vai, piemēram, arī viena no manām mīļākajām sēnām ir, kad tu esi kosmosā un tu izjauc zemes slodi pa slāņiem, apskatot katru no šiem slāņiem līdz nonāc līdz kodolam.
Tāpat es veicinu komunikācijas sadarbību, lai gan tā liekas, ka tās tehnoloģijas to nedara, bet arī mēs, piemēram, bieži dodoties skolām, mēs viņiem liekam strādāt pāros, viņiem ir savā starpā jāsazinās, viņiem ir jālieto terminoloģija, viņiem ir jāpild kopā uzdevumi, jāprezentē vienam otram, un arī tur būs, piemēram, Andrea, kā viņi stāsta un rāda citiem to, ko viņi ir paveikuši, radot savu saturu. Tāpat, jā, protams, viņi arī ir daudz atraktīvāk stundas laikā, viņiem, ja tā ir daļa mācības, ir spēles elementu. Un, protams, viņiem tas ir arī atšķirāk no video, ko viņi varbūt rada uz telefona. Tā virtuālā realitāte, tā jau ir savādāka pasaule, un lielākoties arī tiešām jā, ka mēs braucam tādi, kurš bērns atsakās pamēģināt. Tas, protams, arī iedvesmo atklāt vairāk, ir iespēja redzēt visu pasauli un doties apkārt tiešām uz jebko. Un arī nodrošina piekļūstamību, piemēram, šiem konkrētiem risinājumiem, kas ir mantis, viņiem ir iespēja rādīt saturu uz visiem ekrāniem, ne tikai virtuālajās brillēs. Tas ir domāts ar to, lai skolnieki nebūtu ierobežoti. Tāpat arī, piemēram, šīs brilles ir domātas, ir izstrādāts ar domu par speciāliem bērniem. Ir sevišķi ar iespēju paskatīties iepriekš dažādas vietas, kuras apmeklēs, iziet dažādas sociālās situācijas. Viņiem ir iekšā arī nomierinošās telpas, kas ir speciāli domātas un veidotas, lai palīdzētu. Un tad, jā, kā es minēju, pēdējā lieta no manas puses ir par to, tad nesen BBC veids pētījumu. Šis gan ir par mācību uzņēmumu vidē, bet arī lielākoties visi pārējie pētījumi, kas ir tieši salīdzinājuši klasēs, kā skolās. Tad pirmkārt, tie, kas mācījās caur, un šeit salīdzināja klašu metodi grāmatām klātienē, un salīdzināja virtuālo realitāti un mācīšanās izmantojot digitālos rīkus. Tas būtu video prezentācijas, arī video lekcijas, ko varēja gan klātienē, gan attālināti. Tad salīdzinot abiem šiem te veidiem, studentiem bija krietni ievērojami lielāka pārliecība pielietot visas šīs apgūtās lietas praksē. Arī, piemēram, es zinu, ka Latvijā ir uzņēmums, kas šobrīd veido virtuālās realitātes apmācības armijām, kā sniegt pirmo palīdzību. Viņi ir izvēlējušies to mācīties virtuālajā realitātē, jo tas ir efektīvāk un apgūtās zināšanas ir pielīdzināmas tām, ko viņi būtu ieguvuši praksē. Attiecīgi, kā es minēju, mūsu smadzenes uztver šo te informāciju, ko mēs tur iegūstam, tā ir, kā mēs to tiešām būtu piedzīvojuši. Mēs to īsti neatšķiram līdz galam. Līdz ar to tas jau tiek pielietots vairākās vietās, mācot tieši apgūstot dažādas vietas. Un pēc tam arī viņi novēroši tie rezultāti, ko viņi mācoties virtuālā realitātē iegūst, ir diezgan līdzvērtīgi tam, kā viņi būtu veikuši seminārus katrai mācību grupai. Un arī tas dod iespēju mācīties individuāli katram savā laikā. Tāpat arī parāda, ka pētījums parādīja, ka 4 reizes ātrāk atcerās mācību vielu, nekā izmantojot gan tradicionālās metodas, gan arī digitālos rīkus. 4 reizes lielāks fokus stundas laikās ar digitālajiem mācību rīkiem, un, ja nemaldos, 2 reizes lielāks fokus bija tieši ar tradicionālajiem rīkiem, un arī vairāk sasaistās ar saturu kā tādu. Un tad, jā, no manas puses ir paldies, bet lai jūs arī vispār saprastu, cik daudz pasaulē lieto VR, tikai šo te konkrēto ClassVR lieto 90 valstīs, vairāk nekā 2 miljoni bērnu. Līdz ar to tas jau ir ļoti jau praktizēta lieta, tas nav īsti liels jaunums Latvijā, arvien vairāk arī sāk lietot, bet tas lēnām ienāk, kamēr, piemēram, Polijā to lieto katra 3. vai 4. skola. Un tad no manas puses, protams, ir viss. Un tagad es došu vārdu Andrea, kura ir lielā pieredze, kur pastāstīja par sevi, un arī tiešām tādiem ļoti praktiskiem veidiem, kā citu skolotāju to pielieto un idejām, kā to darīt. So, hi, Andrea. Hi. It's all yours. Brilliant. So I'll just share my screen. Sorry, one moment. Yeah. So first off, hi everyone. It is fantastic to be here and talking with you today.
And as you've probably just worked out, my name's Andrea. I am our onboarder and trainer here in the UK for ClassVR. And today, what I'm going to go through is, because you've just heard why, of course, ClassVR is fantastic to help boost everything from retention to engagement in the classroom. I'm going to be focusing more on a selection of ways that we've seen educators from around the globe utilize ClassVR to help with that. So first, just a little... Maybe I will then translate the first part. Sorry, my apologies. Andrea tad iepazīstināja sevi. Viņam nedaudz vēlāk pastāstīt vairāk par savu pieredzi. Šobrīd viņa strādā ar ClassVR un ievada skolotājus, palīdz skolotājiem uzsākt darbību virtuālo realitāti. Tad viņa vairāk pastāstīs par to tiešām veidus, kā šos virtuālo realitāti var pielietot dažādos veidos skolās. Yes, thank you. So I'll just give you a little bit of background about myself so you know who I am and why I'm the one giving this talk today. So I, as I mentioned, am our trainer and onboarder, which basically means that my role within ClassVR is to help all of our users get up and running. And I work very closely with our users so that we can make sure that they're being supported in the correct way for how they're going to be using the headsets. So, tātad, Andrea, kā viņa minēja, viņa palīdz trenēt tieši tos, kas uzsāk strādāt, līdz ar to viņa tieši strādā ar lietotājiem, lai palīdzētu viņiem sākt darboties un pēc iespējas labāk izmantot virtuālās realitātes dotās iespējas. So before I worked for ClassVR, I was a secondary school teacher in the UK. So I worked with students from the ages of 11 to 19-year-olds. And I was a teacher of technology as well as art and design. But I've also had... Okay, I will translate it. It's too long. Tātad pirms Andrea sāks darbu ClassVR, viņa strādāja vidusskolā, strādāja no 11 līdz 19 gadus veciem bērniem, un viņa pasniedza tehnoloģijas un dizainu. So I've also been able to have opportunities working in younger years as well as working at different points, whether it's through projects or I did certain terms where I'd work within schools for students with special educational needs. So I have quite a broad look of the different teaching levels here in the UK. And that's where I'd like to try and use as much of my knowledge of the UK curriculum and of how to manage a classroom when I'm giving that support to our users. Arī pirms tam, pirms mācīšanas vidusskolā, viņai bija iespēja strādāt gan dažādos projektos, gan arī īstermiņā citās skolās, tostarp ar speciālo izglītību. Un līdz ar to tāpēc viņa ļoti koncentrējas uz to, kā palīdzēt uzsākt, jo viņai arī ir pietiekoši liela izpratne tieši konkrēti viņa skatījumā par Lielbritānijas izglītības sistēmu un mācību vielām un arī to, kā organizēt darbu klasēs. So because of this, it also means that I have the fantastic role that enables me to really see how our end users are utilizing the headsets across the whole board. So that's what I'm going to share with you today. Is some of this is from case studies that we work with different users from around the globe. And some of the things we're going to talk about are things that I've actually been able to see and discuss how they're being used by those users. Jā, līdz ar to, Andrea, lieliska iespēja redzēt, kā lietotāji šo rīku izmanto dažādās vietās ar dažādām pieejām. Daži no piemēriem, ko viņi stāstīs, nāk no visas pasaules, un daži ir tādi, kur viņi ir bijusi klāt un strādājusi tieši tiem ieviesējiem, līdz ar to ar padziļinātām zināšanām. So you've already spoken a bit about why ClassVR, but it is really apparent when I discuss and talk to our people who are using the headsets that they really are helping improve students' knowledge and retention
And because of that immersive nature in VR, alongside the fact that it's new and it's an exciting experience, it really does mean that students are more likely to remember the content that they're being taught, rather than if they were just learning it through those traditional teaching methods. Jā, kā jau Andrea minēja, es iepriekš pastāstīju par to, kāpēc tieši izmantot virtuālo realitāti, to ar ClassVR, bet arī ar viņas pieredzi runājot ar tiešām lietotājiem, var ļoti, ļoti labi redzēt, kā šīs brilles palīdz apgūt zināšanas un tās arī noturēt un saglabāt ilgtermiņā caur šo pilnībā iekļaujošo pieredzi, kas palīdz tiešām piedzīvot to visu. Now, with ClassVR, the entire concept behind it is based on Edgar Dale's cone of learning. And this is a theory that how we retain knowledge after 2 weeks depends on how we've actually absorbed that knowledge. So for example, if you read something 2 weeks ago, you'll probably remember around 10% of that information, while if you experience it in the first person, it's going to be 90%. Jā, tad visa filozofija apkārt ClassVR ir būvēta uz Edgara Dēla mācīšanās piramīdu. Attiecīgi, kā jau iepriekš minēju, tad, ja mēs izlasām, tad tas, ko mēs atceramies, ir 10%, bet ja mēs to piedzīvojam, kā mēs to piedzīvojam pirmajā personā, tad atcerēšanās ir līdz 90%. Kas ir pēc 3 nedēļām. Yeah. So let's start looking at some different ways then that our users are utilizing the headsets. Yeah. Un tad tagad iziesim cauri vairākiem piemēriem, kā tiek izmantots praksē šis viss. Now, of course, when using the headsets, the entire concept with not just the hardware, but also with all of the content on the portal is that it fits into your individual pedagogy and it can be slotted into the lessons and sessions that you're already providing. But we're going to look at some different ways that others have used it in their pedagogy. Tātad gan šis viss ir ne tikai par pašajiem dzelžiem, par pašu ierīci, bet arī sistēmu, kas viņai ir apakšā, un viņi ir veidot tā, lai dažādas lietas varētu lietot vairākos mācību vielās un to pielāgot jūsu pieeja. Attiecīgi, lai papildinātu portālā ir pieejami apmānīgi vairāk nekā 3000 dažādu materiālu, kas nosaka pilnībā visas mācību vielas, viņas gan ir kategorizētas, gan jūs varat paši meklēt, ko tieši šajā brīdī jums ir nepieciešams ielikt priekšā, un tas ir salīdzinoši viegli izdarāms. So one of the main ways that we actually see ClassVR being utilized is to help give better immersive experiences to provide further context into sessions and ideas that students don't always have a full knowledge of. Tad viens veids, kā tiek izmantotas brilles, ir, lai radītu papildus kontekstu bērniem. Attiecīgi, apgūstot vielu, lai viņiem palīdzētu to tiešām nostiprināt, un bieži vien arī var redzēt, ka bērni tikai mācoties parastajos veidos, viņi līdz galam nesaprot, un šis ir īsts, kas palīdz viņiem veidot padziļinātāku izpratni vai vispār izprast konkrēto tēmu. So for example, the quote on the screen is from one of our schools in Dubai, who are looking at the story of Paddington Bear. Now, many of their students had never left the city or even their own country, so they didn't really understand the sort of city in which Paddington Bear takes place, so London. So they were able to use loads of images and resources where they could actually enter London to be able to get a better idea and to be able to better visualize the book's setting. Jā, tad šeit ir citāts, viņš būs arī pieņems latviešu valodā, no skolas Dubijā, kur skolnieki apguva stāstu par Paddingtonu, kurš dzīvo Londonā. Un ļoti daudzi no skolniekiem, protams, nekad nav bijuši ārpus Dubajas, bijuši citās valstīs, līdz ar to viņiem bija ļoti grūti iztēloties, kā izskatās Londona. Un, attiecīgi, stundas laikā tika izmantot dažādi materiāli, vizuālie, lai parādītu, kā izskatās Londona, lai viņi varētu viņu piedzīvot un radītu tā kā lielāku izpratni ne tikai par pašu stāstu, bet arī par pilsētu kā tādu. This meant that they were able to better visualize that book setting, but also it's
deepening that literacy learning experience. And the quote on the screen is from their teacher saying about how afterwards they were able to still recall that information and describe those images, and that they absolutely loved discussing those resources and that entire book because they'd be able to see in first person what they had only been able to imagine beforehand. Jā, tātad šis nevien palīdz vizualizēt, bet arī labāk izprast literāro darbu. Un, kā Andrea minēja, viņa arī citātā no skolotājas ir minēts, ka ļoti bērni pēc tam bija priecīgi un atraktīvi diskutēt par to, ko viņi redzēja virtuālā realitātē, par pašu stāstu, jo viņiem bija iespēja ne tikai to iztēloties, bet arī tiešām pieredzēt. Un tad, attiecīgi, viņi bija daudz ieinteresētāki pēc tam runāt par šo te visu un dalīties savā starpā. And not only does it mean that they can travel to places that they wouldn't have the opportunity, but it means that they can experience situations and put themselves into other people's shoes from many different backgrounds. And we can see this here happening in a session of social studies where students were experiencing different situations that a group of refugees had to go through, which of course is not something that majority of people have an opportunity or a need to experience. Jā, tad tas ne tikai nozīmē šādu izmantošanu, nozīmē iespēju ceļot uz dažādām vietām, bet arī iestāties dažādās situācijās. Piemēram, šajā gadījumā šis ir no sociālo zinību stundas, kur bērni mācījās par bēgļiem, un attiecīgi viņiem bija iespēja piedzīvot situāciju, kur lielākā daļai pasaules cilvēku nebūs jāizprot, bet viņi varēja iejusties un labāk izprast, ko tas nozīmē. By using these 360 images and videos, the children were able to firsthand see some of the things that happened during conflict and to better understand the terms of refugee and asylum seeker. Yeah, this meant that izmantojot 360 attēlus un video, skolniekiem bija iespēja redzēt dažādas vietas un scēnas no konfliktu zonām un situācijām. Tas viņiem labāk deva iespēju saprast terminus kā bēglis un patvērumu meklētājs. And because they were able to be in that first person, they were able to become empathetic to those children who were fleeing their homes, but it also meant they were able to have much deeper conversations on human rights and whether or not these people who were having to flee, if their rights were really being met. Jā, tas, cik viņi šo te visu piedzīvoja pirmajā personā no sava skatu punkta, tad viņiem ir izveidojās lielāka empātija. Viņiem arī izveidojās lielāka sapratne par cilvēku tiesībām un arī notika vairākas diskusijas, vai tas, kas tur notiek, ir cilvēku tiesību pārkāpums vai arī nē. This way they were able to have more in-depth and have a better understanding of the situation and be more informed when discussing the different aspects of the plight of these refugees. Jā, līdz ar to viņiem bija dziļāka izpratne par situāciju. Viņi arī spēja vairāk diskutēt un izveidot būt labāk informētiem par bēgļu situāciju. So the reason we see our content being used so much when it comes to just having a better insight into the world around us is because they can do everything from offer insights into those universal life experiences. They can see other people's day-to-day lives and cultures, as well as traditions that maybe they haven't been exposed to before. And of course, as we spoke of a moment ago, being able to empathize with unfamiliar situations and people's lives. Jā, viens iemesls, kāpēc ļoti daudz lieto šādu tipu brilles, ir tas, ka no klases drošības ir iespēja pieredzēt gandrīz visu, sākot no dažādām kultūrām, no ikdienas citu valstu vai citu iedzīvotāju, kā arī, kā iepriekš minēja Andrea, arī izveidot izpratni par situācijām, kas notiek citās vietās un radīt izpratni, piemēram, šajā gadījumā bija par bēgļiem, bet arī veidot šo te padziļinātu sapratni un empātiju.
sorry, a bit too many. There we go. Now, not only is it about seeing other people's lives and being able to travel, ClassVR and using VR within learning is an equalizer. It means that children of all backgrounds are able to experience the world no matter what that background is. It's not just for those who are able to go and physically travel across the globe, because every student can go on that journey together from the classroom. Jā, ne tikai, protams, tas dod iespēju apmeklēt vietas un iejustīt citu cilvēku lomā, bet tas arī palīdz nodrošināt vienlīdzību. Piekļuve brillēm skolās, protams, ir visiem bērniem, kas nozīmē, ka arī tie bērni, kuriem nav iespēja ceļot vai apskatīt lietas, šīs te brilles dod viņiem šo te iespēju. Now, I'm lucky that I have got to work quite closely with some of our partners in Australia, and it meant that I was able to discuss a really fantastic session that a teacher in a very hot part of Australia had with her students. Jā, Andrejai ir paveicies, viņa ir ļoti strādājusi ar Austrālijā esošām skolām, un viņai ir bijis iespēja pārunāt tādas ļoti interesantas tēmas ar pasniedzēju. And what that session was just a way to try and have her students be able to understand parts of this world that they've not experienced. And what they did was they were discussing snow and the Arctic and some of the exploration that had happened to discover the Arctic. And she'd realized that the students didn't really have a very great grasp of the concept of snowy or extremely cold habitats, because they'd never experienced it. They'd only really seen ice if it was in the form of an ice cube in a drink or an ice lolly. Jā, tad šajā gadījumā, cik Austrālijā mums ir ļoti karsts, un skolotāji arī nāca no daļas, kur ir ļoti karsts, tad šajā diskusijā viņi tieši runāja par to, ka viņi mēģināja bērniem pastāstīt par Arktiku un ledājiem, ledāju kušanu, bet tas, ko viņa saprata mācības un laikā, ir tas, ka bērniem būtībā izpratne par to nav. Viņi nav tur bijuši, viņi nav to piedzīvojuši, un vienīgais būtībā veids, kā viņi ir redzējuši ledu dzīvē un pieredzējuši viņu, ne tikai kā bildēs, ir dzēriena ledus gabaliņi. So what she did to help with this was a multi-sensory immersion experience for them. They created a whole playlist of 360 images and videos, as well as some explorable scenes that were all based in extremely snowy habitats. But they also had it so that they included the other senses. So she would put them underneath the aircon unit that was on the coldest setting, and even had a bucket of slushy ice that they had to immerse their arms into, so that they were feeling that cold while viewing it in that first person through the headsets. Tad, lai risinātu šo problēmu, mums pasniedzēja nodrošināja dažādu maņu mācības. Viņa izveidoja ClassVR portālā sarakstu ar dažādiem 360 video attēliem un scenām, kas bija dažāda veida ledus, sniegs. Bet papildus tam viņa izmantoja arī gaisa kondicionieri, un viņai bija spainis ar ledu, ar maziem ledus gabaliņiem, lai viņi izjustu arī augstumu. Lai tas nebūtu tikai redzams, bet viņi arī justu, kā tas ir, kad ir augsti. So this meant that they were able to better understand how those explorers would have felt, what sort of conditions they were facing, but also it just gave them that experience of being in a snow-capped mountain when they may never have that opportunity in their life. Jā, tas deva viņiem iespējas pat kā pētnieki, dodoties izpētīt šīs vietas, jūtas, tāpat viņiem izpratni par to, kā ir būt sniegotos kalnos, un tas dod arī iespēju tam, ka liela daļa no šiem bērniem nekad dzīvē visticamāk to nepieredzēs. Now, another way that we see our headsets being utilized quite a lot is actually for revision and recapping subjects and whole projects. Vēl viens veids, kā ļoti bieži tiek izmantot virtuālā realitāte, ir kopsavilkuma veidošanai un atkārtošanai. Dažādi tēmi.
By planning VR sessions at the end of topics, teachers have been helping students recap everything that they've learned throughout that project. And because of the immersive, engaging nature of ClassVR, these experiences have stimulated that knowledge retention, really aiding in students' revision and even improving average grades for this school, Catherine Warrington. Jā, vēl viens veids tad ir atkārtošanas. Tas nozīmē, ka apgūstot mācību vielas beigās tiek lietotas VR brilles, lai atkārtotu jau redzēto un uzņemto informāciju un to nostiprinātu. Šī VR vidus stimulācija pat uzlabo, vismaz Katrīnas Warringtonas skolas gadījumā, viņi ir apliecinājuši to, ka uzlabo mācību rezultātus arī beigās, jo tā informācija, pateicoties vairākām maņām un pirmās personas uztverei, ļoti labi nostiprinās. And this head teacher, so the quote on the screen, has gone through, spoken to teachers who have done this, and they have seen that after using ClassVR at the end of those topics, they've seen big changes in their grades and the engagement in core subjects. Tātad pasniedzēja, no kuras šis citāts ir nācis, viņi ir aprunājusies vairākiem saviem kolēģiem, un kopumā viņi ir novērojuši, kā es minēju iepriekš, to, ka izmantojot brilles mācību vielas apgūves beigās tēmas, gan uzlabojas atzīmes, gan arī skolnieki ir vairāk ieinteresēti un miedarbojas stundas laikā. One of the on-site trainings that I was able to do meant that I was able to view a really fantastic 15-minute lesson starter in which they were trying to see how much students had retained based on a project looking at the human anatomy. Viena iespēja, ko viņa apmācību laikā viņai sanāca arī apskatīt, bija, ka skolotāji lietoja 15 minūšu aktivitāti, kura laikā bērniem bija jāatbild jautājumu, ko viņi ir atcerējuši no cilvēka anatomijas, ko viņi bija apskatījuši virtuālajā, šajā gadījumā paplašinātajā realitātē. What they did throughout this session was they had each student in a pair, but with only one headset. Mm-hmm. That teacher had preloaded a playlist of augmented reality models of the different organs and pieces of the human anatomy that they'd focused on. And the idea was that they would have to not just go through their prior knowledge, but also work on their communication skills. Kas šajā gadījumā tika izdarīts, studenti tika sadalīti pāros, kārim bija vienas brilles pieejamas tikai, viņiem bija jāiet cauri, un skolotāji bija ielādējuši dažādus orgānus virtuālajā papildinātajā realitātē šajā gadījumā, un viņiem ne tikai bija jāatbild jautājumiem par šiem orgāniem, bet arī jāstrādā grupās savā starpā komunicējot, attiecīgi izmantojot, kā es iepriekš arī minēju, terminoloģijas un sazinoties vienam ar otru, tāpēc, ka tikai viens vēd virtuālo realitāti. Now, the way they did this is the students would take turns, but at one point a student would have the headset on. They'd be able to see that 3D object using our augmented reality cube, and they would have to describe that organ's physicality as well as its job to their partner, who couldn't see those resources. Their partner would then have to use their prior knowledge to be able to work out which organ was being described to them. Tad, kā tas strādāja praktiski, tad skolnieku uz maiņām lika virsū virtuālās realitātes brilles, tam, kurš šajā un izmantojot speciālu klubu, kas nāk klāt, viņiem bija jāapraksta šis orgāns savam partnerim, kuram tad tajā brīdī neredzot šo te, bija jāatpazīst, kas tas ir par orgānu, un būtībā no apraksta un no viņa funkcionalitātes, un tad jāatdod uz attiecīgi jāapraksta viņš. The teacher would then be able to see how much the students had retained, if there were any misconceptions that needed to be covered before they moved on to their next project. But as I mentioned, it was also a fantastic way to get students communicating verbally and really building up that communication skill, especially as it is something we've seen, I know, especially within the UK, I'm assuming everywhere else as well, that student communication has struggled since COVID,
And it's a fantastic way to really build up that forgotten the word, a really fantastic way to build up that confidence in communicating to their peers. Jā, tā tas tev skolotājiem iespēju saprast, cik daudz bērni ir apguvuši informāciju par orgāniem un vai nepieciešams kādam bērnam vairāk pastāstīt vai kopā vairāk pastāstīt no atliekot rezultātiem. Tāpat arī tas labi strādāja veicinot komunikāciju savā starpā ar skolniekiem, kā Andrea minēja, kad vismaz, un es noteikti varu teikt, Latvijā vismaz pēc manas pieredzes ir tieši tāpat, kad skolnieki pēc Covid viņiem ir samazinājušās komunikācijas prasa savstarpējās, viņi vairāk lieto tehnoloģijas sazinoties un mazāk tieši mutiski runā viens ar otru, un līdz ar to šīs ir veids, kā viņus mudināt to darīt un būvēt arī pašpārliecinātību par to un ieradumu. Another way that we see ClassVR being utilized a lot is to actually help with learning different languages. And we have a huge variety of resources already created, everything from language labs where you can actually practice communication, such as ordering different pieces of pastries, coffees, day-to-day items in that language, to being able to travel to those parts of the world, to be able to see and start explaining in that language while building up more of an understanding of that cultural area and the topics around them. Vēl viens veids ir izmantošana valodā. Viens ir sākumā darīt ikdienas lietas, runāt par ikdienas lietām, trenēties. Otrs ir ceļot uz šīm te valstīm, kurās tiek pielietot šī valoda, un jau tālāk iepazīties padziļinātāk ar kultūru un to labāk izprast. So, for example, the quote on the screen is one from a high school teacher in the US. And it's one of my favorites where they're talking about how language acquisition and being able to embrace Spanish as a second language is better learned through a multi-sensory approach. And it means that students are able to learn about that culture while also having new language knowledge embedded while using it in a somewhat cross-curricular way. Tad šis ir viens no vismīļākajiem citātiem. Šis ir no vidusskolas skolotāja Amerikā, kur mācot spāņu valodu, viņi saprata, ka labāk tiek apgūta pati valoda un veidot izpratni caur vairākām aņām. Tas ir arī pieredze. Un šādā veidā dodot skolniekiem iespēju ne tikai apgūt valodu, bet arī tiešām veidot padziļinātu izpratni un mācīties arī citas lietas. And the way that they did this is they would use the ClassVR headsets to explore different 360 content of Spain, including landmarks. And they asked the students to describe in detail, in Spanish, perhaps the sculpture that they were viewing. And it had to be in enough detail for their partner to then draw the sculpture or the image that they were describing based on that description. Jā, tas, kā viņi to lietoja nedaudz līdzīgi īstenībā, kā pagājušajā piemērā, kad skolotājs lūdza skolniekiem izpētīt šīs te Spānijā vietas 360 bildēs, dažādas statujas, toties arī monumentus. Un tad viņi lūdza, lai viņi šīs te vietas, ko viņi redz, apraksta spāņu valodā, tādā detalizētībā, lai viņu partneris varētu to uzzīmēt vai uzzīmēt šo testēnu. The students were able to cooperatively work together to see these amazing sites and locations. And the best part being that they were able to have it so that other students really wanted to see what their classmates were viewing. They wanted to know what it was they were describing, and then they were able to fully apply what they had learnt in that other language with much more ease. Tātad šis nostrādāja ļoti labi. Skolnieki, tie, kas klausījās, ar ļoti lielu interesi arī vēlējās redzēt, kas tieši viņiem tika beigās izskaidrots, saprast, un līdz ar to viņi arī apguva papildus lietas, piemēram, par kultūras mantojumiem caur šīm te VR brillēm, un daudz labāk arī atcerējās, pat mācoties citā valodā.
And I'll also say anyone who wants to try this way or this sort of session, it's even easier now with ClassVR, as we've just added a brand new library to the portal with over 300,000 different 360 images from all around the globe. So it means that you can really search for key parts of a country, iconic areas, buildings, and it just gives you more information and more resources to be able to really allow students to be able to see and explore other places, especially if you're having them learn about those cultures or languages. Jā, un Andrea minēja, ka šobrīd tieši ir vēl, ja kāds vēlas šo izmēģināt, šobrīd ir vēl lielāka iespēja, jo kaut kā tieši ir tika izlaistas vairāk nekā aptuveni 3000 steinas par visu pasauli. Attiecīgi šobrīd ir vēl vieglāk un vēl vairāk materiālu, lai sameklētu konkrētās valsts piemērus no dažādām apskates objektiem, pilsētām, monumentiem. Tur tiešām ir iespēja atrast jebko, Latvija ļoti daudz ir iekšā. Un attiecīgi tas paver iespēju mācoties valodu, sevišķi arī tiek runāts par konkrētās valodas kultūru, iespēju mācīties par to daudz jau padziļinātākā līmenī un dot iespēju viņiem apskatīt un piedzīvot šo te kultūru, ne tikai par to lasīt. We do also see a lot of people using the pre-created lesson plans and worksheets available within the ClassVR portal. So if anyone does want more ideas as well as what we're going through today anyway, there are loads of ideas within the portal that can be used to help people get up and running. Otherwise, Tāpat arī viņi ļoti redz, ka tiek izmantoti aktīvi mācību plāni un resursi, kas jau ir izveidoti portālā, tad kontekstam jums lielai daļai scēnu klāt nāk arī jau uzdevumi sagatavot skolotājiem piezīmes ar uzdevumiem skolniekiem un pārbaudas darbiem, kas ļauj kad jau ir sagatavots vesela nodarbība, ko dot skolniekam. Tā ir iespēja arī smelties idejas un plānot. Tas ir viens kā veids, kā var vēl izprast, kā vēl var lietot un šo diezgan bieži arī pielietot. Now, as well as being able to use all of the resources that are provided within ClassVR, one of my favorite ways to see our users really utilizing the headsets is actually to start creating their own content. Tad papildus jau minētajiem veidiem, viens no arī Andrejas mīļākajiem veidiem ir tas, kad skolnieki jau sāk veidot paši savu saturu. So this school here was Southborough Church of England Primary School, was doing a wonderful project where they were creating some blended learning experiences through ClassVR. And by integrating virtual reality with other learning methods, staff were able to improve that classroom engagement. Jā, tātad šajā gadījumā Southborough's sākuma skola. Viņi izmantoja virtuālo realitāti, lai apvienotu vairākas mācību veidus un palielinātu miedarbību skolniekiem. So this school, what they did was they had students create their own landscapes from books that they had been reading, but on the inside of cardboard boxes. They then used a 360 camera to be able to take a photograph from within that box and were able to upload that to the headsets to be viewed as a 360 image. Tad šajā gadījumā skolotāji palūdza skolniekiem izveidot tādu kā ainu no grāmatām, kuras viņi lasa. Tas tika izveidots kastēs, kartona parastajās kastēs, 360 grādos, lai varētu pēc tam izveidot, tā kā būtībā gar malām, lai varētu vieglāk iztēloties, gar kastes malām tika izveidotas stēnas, un tad 360 kameru tika izveidota, šis materiāls tika nobildēts, un tad augšu pielādēts virtuālajā realitātē. This meant that they were able to further engage with the literature, but also it was linking their work across several subjects of the curriculum with literacy, with art, and even with design. And they were incredibly engaged by it.
And it means that they were actually able to be in the story in first person and being able to really own the product that they had created. Tad tas ļāva viņiem vēl vairāk iedarboties ar konkrēto grāmatu. Tas arī bija starpdisciplināra lieta. Viņi gan apgūtu literatūrā, gan mākslu, gan dizains tika iesaistīts iekšā. Tāpat arī viņiem bija iespēja iejusties šajā te grāmatu tēlā kā varonim, galvenajam varonim un uzņemties vairāk šo te tā kā iniciatīvu un būt daļai no tā visa. Now, of course, not everyone has a 360 camera available. So we saw a similar project created without one by another school who was looking at how to get students more engaged and excited to get reading, but again, using it across the curriculum, so having art and design mixed with that literacy. Jā. Un tā ir vēl viens līdzīgs veids. Šajā gadījumā nebija gan kamera, bet tas šeit arī skola mēģināja vairāk mudināt un motivēt skolniekus lasīt. Un šajā gadījumā tika iekļautas mācību vielas no literatūras un mākslas un dizaina. Var redzēt zīmējumus. And we see ClassVR being utilized to help really embed storytelling into learning all of the time. We see it help promote a feeling of well-being and of fun and relaxation. It really helps with boosting imagination and creativity, but also it's showing that students really understand and identify key features within a story and being able to understand the order in which situations happen within that story or that novel as well. Un jā, arvien vairāk arī Andrea redz, ka ClassVR tiek izmantot dažādu stāstu stāstīšanā un apskatos. Un, protams, tas palīdz veidot labsajūtu, tam ir izklaidējoši elementi, un tas arī, protams, iekļauts zīmēšana, tas arī ir relaksējošāk. Bet tāpat tas palīdz bērniem izprast galvenās stāsta daļas un izprast arī secību, kādā stāsta tiek vai literatūras darbi ir notikuši. So what this school did, this class, was they split the class into groups and they each were given a story that they were familiar with, but that also had a moral. Those students then had to identify the key sections throughout the story and create illustrations for each one. Jā, tad šajā gadījumā skolnieki tika sadalīti grupās, viņiem tika iedots stāsts, kuru viņi bija iepazinušies un kuram bija kāda morāla arī, protams, apakšā. Un tad skolniekiem bija jāsaprot, kuras ir galvenie notikumi, un tad šie te jāuzzīmē. They then would write the story in their own words as a group. And all they had to do then was the teacher created a panoramic image simply by uploading those images into Microsoft Paint. Tātad viņi uzrakstīja stāstu ar saviem vārdiem kā grupa. Un pēc tam skolotājiem vienīgais, kas bija jāizdara, viņi Microsoft Paintā savienoja šos te darbus, lai izveidotu 360 tādu kā vidi. Un tur arī redzams, kas tika tieši izmantots. Once that teacher had made it into that panoramic image, or of course they could have had students do it depending on the age, but these were quite young students. What they did was using ThingLink's free Pano to 360 converter, they were able to convert that panoramic image with those illustrations and that story that's been rewritten into a 360 image that could be uploaded and viewed in the headsets. Tātad pēc tam, kad tika savienot visi šie attēli, to gan, kā Andrea minēja, atšķirībā no bērna vecuma var darīt arī viņi paši. Šajā gadījumā vienkārši bērni bija jaunāki, līdz to darīja skolotāji, bet tas arī varbūt bērniem uzdevums. Tad viņi tika uploadoti programmā ThingLink, kas ir arī pieejama pilnībā visiem, un pārveidoja šo te 360 attēlā, un lai to varētu pēc tam apskatīties virtuālajā realitātē. The students could then use their own story in the headsets to do different tasks as they continue
with the project. And if they finished, they even had an extension question at the end in which they could work on that were all from within that 360 image. Līdz ar to tālāk, kad skolnieki varēja strādāt ar šo te stāstu tālāk, pildot dažādus uzdevumus un turpinot 360 attēlu skatoties VR brillēs, un arī beigās viņiem bija, tā, ka viņi bija pabeiguši vēl papildus arī uzdevums ielikt, lai turpinātu aktivitāti. The aim of the project was to try and engage students, particularly those who didn't really enjoy reading, to be able to really connect with the story. And it also means that it took away that fear or that dislike of actually opening up a book, and instead utilized the headsets, which were far more exciting to those individuals, to be able to have them reading and experiencing the story in a different mode. So it took away the need for that physical book that they would usually push away. Yeah. Tad mērķis bija tieši studentiem radīt vairāk tā kā lasīšanas vēlmi, īpaši tiem, kas to nevēlās darīt. Attiecīgi tā mērķis bija mazināt arī bailes no lasīšanas, no grāmatas vēršanas vaļā un lasīšanas, un pārveidojot šo te citā pilnībā vidē, skolniekiem pazuda bailes, viņiem bija lielāka ieinteresētība miedarboties ar šo te saturu, un lasīšanas pieredze tika pārnest uz virtuālo realitāti, kas jau viņiem atkal ir vairāk kā spēles elements, bet vēl joprojām viņi tomēr lasa. So I've just noticed the time, so I'll try and go a bit quicker for everyone. Apologies. Yes. And this is another way that we can see storytelling being embedded and literacy being embedded into the headsets through content creation. Šis ir vēl viens veids, kā var redzēt literatūru un dažādu saturu iebūvēšanu VR brillēs. And here what we can see is a 360 image that has actually had the task embedded into it. So using ThingLink, the idea was that students would have to create a description of the image, but they'd have to do it in more depth. So this is one that was for 16 to 18-year-olds. And they would have to think about all of the 5 senses and what they would be experiencing within that image. And there were little ideas and prompts already in that image that they could open to help them with the task. Tātad šeit ir 360 virtuālās scēnas, attēlu scēnas, kur skolniekiem, izmantojot arī ThingLinku, kur skolniekiem bija jāveido paplašināti, padziļināti stāsti. Viņiem tika doti norādījumi, piemēram, viņiem bija, kā varētu attēlā arī redzēt, piemēram, kādas sajūtas tur būtu. Ne tikai to, ko viņi redz aprakstīt, bet arī iejusties tādi, kā viņi tur būtu padziļināti par to stāstīt un izveidot aprakstu, izmantojot visas 5 maņas. So being able to link literacy cross-curricular is, of course, extremely important. And one of my favorite ways that I've seen this done is through coding. So students have been using code spaces to be able to create their own story, very simple one. So this one is based on we're going on a bear hunt, where they can really focus in on their coding skills. Tad, protams, literatūras savienošana kopā ar dažādām citām vielām ir ļoti svarīga, un šis ir viens no Andrejas arī mīļākajiem veidiem, kur var redzēt, kas ir sasaistīts ar programmēšanu, izmantojot dažādas platformas, kas ir sasaistītas savā starpā ar iespēju, piemēram, šajā gadījumā izveidot, uzprogrammēt stāstu, virtuālo realitātes pasaules stāstu, kur viņi pēc tam arī iet un apskatīties. So this meant that their peers could experience the story in first person, but also it meant that because students were using a story that they were familiar with, they were focusing really on that trial and error with their coding and their design, rather than having to worry about the basis that the story is based on. So the actual story. So they were focusing in on that coding rather than worrying about what it should be about. Yeah.
skolnieki izmantoja stāstus, ko viņi ļoti labi jau zināja, kas nozīmē, ka šī visa radīšanas laikā, kas tev iespēja pārējiem piedzīvot šo stāstu pirmajā personā, viņi varēja vairāk koncentrēties tiešām uz programmēšanu un nevis uz to, vai stāsts ir akurāt izveidots. Now, as I mentioned earlier, I was a technology teacher, and my favorite way of seeing VR used in lessons is within technology, engineering, and STEM. Tad, kā Andrea minēja, viņa pirms tam bija arī skolotāja, un viņas mīļākais veids, kā redzēt VR, ir tieši izmantojot ar tehnoloģijām un STEM priekšmetiem. So this was an entire project where students had to utilize ClassVR for every single level and step within the design process. So starting off, they had to identify a problem they needed to tackle within our ocean plastic scene. Tātad šis projekts parāda, ir būtībā viņi ietuvoja ClassVR no sākuma līdz beigām. Viņiem bija jāizveido pilnvērtīgs projekts risinājumam. Šajā gadījumā šis bija plastisko pudeļu piesārņojums okeānā. They then would have to look at the resources and information within the portal to identify more about the problem, but also how others were tackling it. Pēc tam viņiem bija gan portālā, gan resursos, kas ir piedāvāti, jāmeklē dažādi informācija par problēmu, jāizpēta, kā arī jāizprot to, kā citi šo problēmu risina. And eventually they would create their own digital designs that they could view within their headsets. This meant they could have fully rendered designs without having to worry about material cost and availability. And they could even look at STL files for 3D printing to be able to see where to put their supports so that they could make sure it was a successful print. Un pēc tam skolotājiem bija jāizstrādā savus risinājumus. Šajā gadījumā viņi izveidoja modeļus savam risinājumam, kurus viņi pēc tam varēja apskatīties arī virtuālajās brillēs, neuztraucoties par materiālu pārveidošanu, kā arī tur ir iespējams skatīties STL failus, kas ir domāti jau 3D printeriem. Pirms printēšanas, attiecīgi, viņiem ir iespēja šo te reālajā lielumā, dzīvajā vidē redzēt un apskatīt no visām pusēm, meklējot arī dizaina problēmas pirms notikuša printēšana. They were even able to scan traditional physical models with apps such as Polycam to be able to view it as digital and even edit it digitally so that they didn't have to take apart those original models. Jā, viņiem arī bija iespēja, izmantojot aplikāciju, noskanēt reālus priekšmetus un tad veidot modifikācijas. Tā vietā, lai, piemēram, izmantot vairākus vienādus priekšmetus un katram veidot atsevišķus modeļus, viņi to digitāli izmainīja un izveidoja jaunas versijas dizainiem. So I've only got a couple more slides, don't worry. And the next ones, we're just going to quickly look at a couple ways we've seen our headsets used, still in education, but outside of a school environment. Jā, cik jau laiks iet beigām, bet ir palikuši tikai pāris slaidi. Pēdējais ir pāris pieejas, kā tiek izmantots joprojām izglītībā, bet ārpus skolām. So the first one is we do have users in many different situations and organizations all to do with education, but I'm just pointing out a few that I really love. And this first one here is the Marine Discovery Centre in South Australia. And they've actually been creating their own 360 videos of different types of habitats, healthy and unhealthy, under the water, so their visitors can feel as though they're actually the ones diving and identify the differences between those two habitats. Tad ir dažādi veidi, kā tiek pievienots īstenībā ļoti. Tad viens no tiem veidiem, kas Andrejai pašai ļoti patīk, ir, kā tu izdarīji Marīnas centrs Austrālijā, kur viņi izveidoja divas scēnas. Viena saturēja veselīgu jūras vidi, okeāna vidi, un otra neveselīgu, lai dot iespēju apmeklētājiem izprast atšķirības starp tām un novērot situāciju.
And the idea was that everyone would feel like they were actually the ones diving, so that they were more mindful and able to encourage them to really question and explore the information that they were viewing. Tad video tika veidots tā, lai viņi justos tā, it kā viņi paši būtu nirēji, un līdz ar to viņus iedrošinātu vairāk uzdot jautājumus un mēģināt izprast situāciju, ko viņi tur arī redz uzdodot. Another one that is quite an unusual user case. This is a resource created by an organization who help young offenders who have just come back into day-to-day life to try and see how they could become self-employed with their own business. Tātad šis ir vairāk tāds netipisks gadījums. Šis bija, lai iekļautu apakaļ sabiedrībā cilvēkus un viņiem ļautu izprast, kādā veidā radīt savu biznesu un kā iekļauties. So they created this used furniture shop, and the idea was it could be used to help with budgeting. So actually being able to visualize what would I need to include within my budget for setting up this company. But also things like what would you actually need to get up and running, or how would we market this shop? And the idea is that it could be used across the project, but for many different tasks. Dienai bija tā, ka viņi izveidoja šo tādu kā mēbeļu veikalu, kurš ļauj vizualizēt to, kas ir nepieciešams uzņēmumam, saprast, kāds budžets ir nepieciešams tam, bet to var pielietot arī vairākos citos veidos. Now the last one, and it is absolutely the last, is my absolute favorite way that I've ever seen our headsets be used. Jā, šis ir pats pēdējais piemērs, bet arī viens no tādiem aizkustinājušākajiem piemēriem, kādā veidā var izmantot virtuālās realitātes brilles. So we actually in the UK have quite a few different care centres who actually use our headsets. This is to help individuals such as those who maybe are suffering from dementia be able to view places from their past or just allow them to experience world outside of that care centre. Tad Lielbritānijā ir ļoti daudz aprūpes centri, senioru aprūpes centri, kuri izmanto virtuālo realitāti un to lieto, lai veicinātu cilvēku labsajūtu, atrodoties tajos. Now, one of these individuals, Shirley, was unable to make her son's wedding in Italy. So what they were able to do was with a 360 camera, he videoed many aspects of the wedding and the celebrations so that when he was back in the UK, he was able to be there with his mum and she could be in the wedding, viewing it through the headsets and being able to discuss how beautiful everything was, how she was able to see people she hadn't seen for a long time. And it was a fantastic way for her to be able to still be part of that wedding and that special moment, even though she wasn't able to physically be there on the day. Tad viens no veidiem, kā šis tika izmantots, Šerlija, diemžēl netika sava dēla kāzām Itālijā veselības stāvokļa dēļ. Un, lai viņi tomēr nenokavētu sava dēla kāzas, tad kāzu laikā tika uzņemti vairāk 360 video, notverot dažus no galvenajiem mirkļiem. Un, atgriežoties atpakaļ, daudz dēlam bija iespēja parādīt dažādus kāzu momentus savai mammai un pārunāt to, kas notika. Un viņai bija iespēja to piedzīvot. Now, of course, with ClassVR, it's really limitless how you can use the headsets. It's all about how you want to utilize it. And the idea is that, of course, we are here to help make that achievable. Yeah. But what I honestly recommend is just have a look at all of our case studies. It shows you hundreds of ways we're already seeing ClassVR be used across many different educational sites. Yeah. Tad ClassVR var lietot neierobežotos veidos. Tas ir atšķirībā, kā jūs paši redzat vislabāk to pielietojot. Bet Andrea arī aicināja iepazīties ar dažādiem jau pieredzes stāstiem un lietošanas gadījumiem, kas var iedvesmot, izprast un iztēloties veidus, kā jūs to varat lietot. Yeah. So that's everything I've gone through. Sorry, I've run a little bit late,
I could have spoken probably for another 3 hours, but I hope that was helpful and that you enjoyed listening to some of the ways we see ClassVR used. Jā, Andrea atvainojas, ka nedaudz pārgāja pāri laikam, bet viņa cer, kad viņa stāstītājs jums palīdzēja labāk saprast, iztēloties un tiešām izprast dažādos pielietojumus, praktiskos pielietojumus, kā lietot šo te tehnoloģiju. Varbūt jums ir, vai ir vēl kāds nedaudz laiciņš, varbūt ir kādi jautājumi, ko jūs gribētu dzirdēt. Okay, there is also a very, very technical one. So one of the school ClassVR website standard for headsets is 2050 560 pixels per 1440 UHD resolution. Is it for both eyes or one? I don't think that you know that answer, but I can maybe share it later. I'm afraid, yes. I don't know that one off by heart. I would have to check my info. I'm afraid I'm not definite, so apologies. I don't know that one off by heart. Jā, Krista, mēs jums atbildēsim e-pastā, mēs pārbaudīsim, bet man liekas, tā ir kopēja attēla rezolūcija. Vai ir vēl kāds jautājums kādam? Yeah, I mean, it seems that there aren't any. One thing that wasn't kind of the questions from beforehand was how to use it if you have only like 8 set of 8, how to best use it. Absolutely. And we see a lot of organizations who do have 8 or even 16 with much larger classes. And what we see a lot of is either we'll see groups using it in smaller, so each of them have it in small teamwork. Another way that I've seen it that I really like is almost in a carousel. So they would have a headset on each table with different resources and information, and small groups of children would physically move from headset to headset and work collaboratively each time with different tasks for the different information. Tātad viens no jūsu jautājumiem, ko iepriekš bija iesūtīts, bija par to, kā lietot, ja ir tikai 8 brilles. Tātad ir vairāki veidi. Viens ir strādāt mazākās grupās, un otrs ļoti interesants veids ir lietot to tādā kā stacijās, un katra stacija ir 1 brilles vai 2, un tad katrā no viņām salikt savādāku saturu, un attiecīgi mazās grupas tad dodas no vienas stacijas uz otru un apskata konkrēto tēmu un pilda uzdevumus. Šādā veidā nodrošinot vairākas lietas. Yeah. I'll also just add as well, of course, that because of the multi-person mode we have, it means that you can have other students on things like tablets and other devices while we have some on the headsets. So if you only have 8, you can still have everyone in the resource, or you can be working in pairs or groups to build up that collaboration as well. Jā, tad vēl papildinot, Andrea arī pieminēja, ka šobrīd arī, kā liekas, arī iepriekš minēju, ir pieejams tas, ka materiāli var redzēt arī uz citām ierīcēm, kas nozīmē, piemēram, kamēr daļa klases ir virtuāla realitātē, tikmēr skolnieki pārējie var skatīties to pašu materiālu 2D, vai no interaktīvās tāfeles uz ekrāna, planšetdatoriem, datoriem, un līdz ar to vēl joprojām sakot līdzi saturam un piedalīties. Protams, viņi netik padziļināti izpētīs, bet tad viņi vēl joprojām sako līdzi, un tad var mainīties. Yes, so I'm saying a lot of thank you, but it seems that no more questions, and we are already very over. So thank you. No, thank you all so much. It's been lovely talking to you all, and I hope it's been helpful. Jā, un tad varēs pateicās, viņai bija tiešām liels prieks jums šo te visu pastāstīt. Un arī mums bija liels prieks redzēt tik daudz cilvēkus, un ceram, ka jums tiešām tas viss noderēja. Un droši, ja jums vēl rodas kādi jautājumi, rakstiet, sazinieties. Man liekas, man kolēģi arī teica, mēs braucam demonstrācijās, arī parādam, lai jūs to varat paši apskatīt un aptaustīt, jo savādāk ir grūti iztēloties tikai dzirdot. Un tad liels jums paldies un novēl patīkamu vakaru. Thank you, Andrea. Thank you, everyone. Bye. Bye. Tā.